Re, viss ēters ir te! Šī ir pasaules olu diena, un arī Latvijā tam tiks veltīts gana daudz uzmanības. Piemēram, Doma laukumā pulksten 11. Norisināsies zibakcija, veidojot kopīgu olās ir spēks atpazīšanas zīmi un ziedojot projektam Pēdušai Latvijai. Par šīs zibakcijas mērķi un arī citām pasaules olu dienas aktivitātēm mēs vaicāsim Latvijas apvienotās putnukopības nozares asociācijas biedram Tomam Auškāpam. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt! Sveiki jūs visus pasaules olu dienā! Jā, paldies! Tom, ieskicējiet, lūdzu, kas tad ir galvenais šīs zibakcijas mērķis un šim kontekstam? Vai tās ir, nu, vispār šī diena, kas sanāk? Vairāk svinības vai vairāk arī labdarība un cēla misija? Vairāk jau, laikam, misija un vēlme pievērst uzmanību šim superproduktam olai. Jo manuprāt, mēs vēl nenovērtējam šī superprodukta visas īpašības. Un līdz ar to mēs asociācijas vārdā vēlamies izcelt šī produkta labās īpašības spēku gan no veselības viedokļa, no uzturvērtībām, arī no ietekmes uz vidi. Bet otra spēka daļa ir, protams, jā, ka ir sabiedrībā spēks, un ka mēs vēlamies un varam viens otram palīdzēt. Paldies Dievam, mums tāda ir iespēja. Un tad arī tapa ideja par šo zibakciju, kurā mēs labprāt aicinām un pievērst uzmanību olēm un arī labprāt dalīsimies ar olām tiem, kam tas ir visvairāk vajadzīgs. Jā, nu pastāstiet, lūdzu, mazliet plašāk tieši par šo palīdzības akciju. Starp citu, šodien notiek arī pārtikas paku komplektēšana praktiski visā Latvijā. Rimī veikalos cilvēki, dodoties pēc saviem pirkumiem, var palīdzēt piepildīt pārtikas pakas tieši pārtikas bankai Pēdušai Latvijai. Brīnišķīga sakritība un ļoti, ļoti priecājos to dzirdēt. Un arī mūsu kampaņa noritē sekojoši, ka mēs aicinām cilvēkus uz Doma laukuma pulksten 11. Mēs veidosim tādu unikālu bildi no debesīm, pievēršot tieši uzmanību olai. Un katram dalībniekam dāvināsim arī olu iepakojumu. Bet pats būtiskākais ir, ka par katru atnākušo mēs, savukārt visas asociācijas vārdā, biedri, dāvināsim Pēdušai Latvijai, šai te pārtikas bankai, trīs olu iepakojumus. Tā ir brīnišķīga iniciatīva. Kā jūs pieminējāt vēl mūsu sarunu noslēdzot, ka mēs nepietiekam novērtējam šo superproduktu Latvijā. Ko vispār, teiksim, dati liecina, vai tiešām varētu pirkt vairāk, vai varētu izmantot citādāk olas, jo nu, it kā pēc tiem plauktiem, kas ir gan veikalos, gan arī pēc dažādām receptēm šķiet, ka nu, kā plaši jau diezgan tomēr olas lietojam. Vai? Jā, ar ko olas labas galu galā? Olas labas ar ārkārtīgi daudz pusturvērtībām un mikroelementiem un vitamīniem. Un īstenībā ir ļoti daudz pētījumu par to, ka vienkārši, ja mēs apēstu kaut vai vienu olu dienā, tad mūsu veselība noteikti būtu labāka un mēs būtu fiziski spēcīgāki un veselīgāki un imunsistēma un tā tālāk. Bet ja runā par to, par jautājumu par šiem apjomiem, tad statistika liecina, ka Eiropā vidēji cilvēki apēda aptuveni 250 olas gadā viens cilvēks. Savukārt Latvijā tie ir, diemžēl, tikai 200 olas viens iedzīvotais gadā. Bet nu, mums noteikti ir, kur augt vēl, jo pasaulē valstis, kur rāda arī 350 un 400 olas gadā. Un protams, jā, tas ir tā kā, ir kur tiekties. Un arī pasaules olu organizācija arī ir uzņēmusi šādu kursu, tieši rūpējoties par cilvēku veselību. Lai pasaulē mēs spētu apēst kaut vienu olu dienā. Un tādā veidā mēs uzlabosim arī veselību un izturību pasaulē. Tom, pavisam īsi, vai jūs šorīt jau esat brokastojis? Vēl nē, bet gaidu, kad es varēšu pagatavot savu iemīļotu. Vai nu uzvārīšu oliņu vai kultenīti uztaisīšu, tā kā noteikti un aicinu visus arī pie galda. Labi, aptīt! Šī bija pareiza atbilde, Tom. Pareiza atbilde. Nekādas putras šodien, ja, bet kādu omleti ir. Paldies par sarunu, lai veiktu dienu. Paldies, Tom, Auškāps no Latvijas apvienotās putnukopības nozars.